Re, viss ēters ir te! Tieši pirms nedēļas smagi slimu bērnu vecāki ar sociālo tīklu vietnēs izvietotu videoklipu vērsās pie valsts prezidenta lūdzot ieklausīties. Vecāki uzsvēra, ka vēlas sakārtot sistēmu, kas ļautu viņiem atgriezties darba tirgu un neizdegt, pavadot 24 stundas diennaktī ar smagi slimu bērnu. Šodien valsts prezidenta kancelējā vecāki tika uzklausīti klātienē. Plašāk stāsta Zanda Ozolbalode. Uz tikšanos valsts prezidenta kancelē aicinājusi gan smagi slimu bērnu vecākus, gan labklājības ministrijas pārstāvis, gan galvaspilsētas sociālā dienesta pārstāvi. Plānotās stundas vietā sarunas ilgs līdz divām. Uzreiz pēc tikšanās vecāki aizsteidzas nomainīt smagi slimo bērnu asistentus, kam darba laiks beidzies. Hermaņa mamma Anete Bendika cer uz sarunas turpinājumu. Sarunā neesot paspējuši izstāstīt par iekļaujošo izglītību bērniem ar invaliditāti. Tā pašlaik labi skatās vien uz papīra. Mēs iezīmējām to, ka noteikti viena jomas kar nākamo un viss ir savā starpā saistīts. Un mēs arī noteikti pamatojām, kāpēc mēs uzskatām, ka tieši asistenti ir jautājums, kur savišķien kārtībā šobrīd visbūtiskākā, jo tā ietekmētu iespējas vairāk jomas. Prezidenta kancelējas vadītājs norāda, ar šo tikšanos sadarbība nebeigsies. Noteikti turpināsim šo te sarunu. Janvārī arī prezidenta plānos ir apmeklēt šādu bērnu sociālās aprūpes centru, un arī, es domāju, mēs organizēsim tikšanos arī prezidentam ar ģimenēm. Process notiek, viņš patiešām iet arī pareizā virzienā, bet viņš noteikti nav pietiekams. Pirmkārt, es ceru, mēs varam panākt pašas sabiedrības attieksmes mājiņa, kas ir varbūt visgrūtākais. Prezidenta kancelē norāda arī uz nepieļaujamu birokratizāciju. Īpašo bērnu ģimenēm saņemot asistenta pakalpojumus jāatskaitās par daudziem sīkumiem. Pašas ģimenes vairākkārt norādījušas, ka tas liek justies kā cilvēkiem, kam valsts neusticas. Attieksmes maiņa tā ir viena lieta, un informācijas sniegšana par pakalpojumu pieejamību, tas neprasa daudz līdzekļus, un to var izdarīt arī bez lielām investīcijām. Pēc šīs sarunas arī Labklājības ministrija secinājusi, ka ģimenēm trūkst būtiskas informācijas par pakalpojumiem, ko sniedz pašvaldības. Ģimenes izsaka cerību, ka šī saruna pavirzīs uz priekšu jautājumu par asistentu sistēmas sakārtošanu, jo bez asistentu palīdzības vecāki izdeg un nevar atgriezties darba tirgū. Zanda Ozolbalode, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.